Ieklausīsimies šovakar vārdos no vecās derības, no otrās Mozes grāmatas, kur 17. Nodaļā ir rakstīts tā. Viss Izraēla dēvu pulks gāja pa Sīna tuksnesi, kā kungs bija teicis. Tad viņi apstājās Refidīmā, un tautai nebija ūdens, ko dzert. Tauta strīdējās ar Mozu un sacēja. Dod mums ūdeni, ko dzert. Bet Mozus tiem teica, kāpēc jūs strīdaties ar mani? Kāpēc jūs pārbaudāt kungu? Tauta svābdama pēc ūdens kurnēja pret Mozu un teica, kāpēc tu atvedi mūs no Ēģiptes? Vai nogavētu mūs, mūsu dēvus un mūsu ganāmpulkus svāpēs? Un Mozus brēca uz kungu sacīdams, ko vai es daru šai tautai? Vēl mazliet, un tie mani nomētās akmiņiem. Un kungs teica Mozum, izej tautas priekšā, ņem sev līdzi dažus Izraēla vecajos un savus pieķi, ar ko tu siti nīvu, ņem to rokā un ej. Redzi, es nostāšos tavā priekšā uz klints Horebā. Tad tu sit klinti, un no tās izpūdīs ūdens, un tauta varēs dzert. Un Mozus tā darīja Izraēla vecajiem redzot. Tās vietas viņš nosauca par Masu un Merību, jo Izraēla dēli bija strīdējušies un pārbaudījuši kungu sacīdami, vai kungs ir ar mums vai nav. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pēc tam, kad Izraēla tauta, Mozes vadībā šķērsoja Niedru jūru, kuras ūdeņi pašķīrās tā, ka faraona jātnieki noslīka, bet Izraēla tauta izgāja cauri jūrai sausām kājām. Viņi tūdaļ sastapās ar pirmajām lielajām grūtībām. Bet pirms pievēršām uzmanību tām, viena atkāpa. Iespējams, kādu no jums atceras, ka viens no lieldienu un nakts dievkalpojuma lasījumiem ir Mozus dziesma. Un pateicība Dievam, ka visi faraoni jātnieki ir nosvīcināti jūrā. Tie no jums, kas esat piedalījušies šajos lieldienu un nakts dievkalpojumos, jūs atceraties, tāds viens lasījums tur ir. Tur bija teikts, ka tad Mozus un Izraēla dēli dziedāja kungam šo dziesmu. Es dziedāšu kungam, jo viņš ir augsti un augsts, ir zirgus, ir jātniekus iemet jūrā. Man spēks, mana dziesma ir kungs. Viņš ir mans glābiņš, viņš ir mans dievs, es slavēšu viņu. Mana tēva dievs, viņu cildināšu. Kungs ir karotājs, kungs ir viņa vārds. Faraona ratus un karapulks viņš iemet jūrā. Viņa labākie ratu braucēji noslīk Niedru jūrā. Dzīvi tos apkvājus. Dzelmē, ka akmens tie nogājuši. Tava labā roka, kungs, dižojas spēkā. Tava labā roka, kungs, sadragā naidnieku. Varu tikai atgādināt, kādā augusta sestdienas vakarā sprediķī teikto, ka joprojām priecājoties, ka ebreju tauta atbrīvojās no verdzības, mēs tomēr esam spiesti jautāt, bet kā tur ir ar tiem tūkstošiem faraonu jātnieku, kas gāja bojā jūras dzelmē. Vai tad viņi nebija cilvēki? Vai tad viņiem nebija ģimenes, bērni, vecāki, draugi? Un vai tiešām mēs varam priecāties kaut vai par vienu uzvaru, kur vienu uzvarējuši, bet iznīcinājuši citus? Ja ko mums darīt ar šādiem tekstiem un tik partijiskiem notikumu aprakstiem Bībelē? Ir skaidrs, ka uztverot tos burtiski, tie bieži zaudēja jebkādu jēgu un izklausās tikai kā tādas pasakas no seniem laikiem, ar kuriem mūsdien cilvēks neko vairs iesākt nevar. Tāpēc varbūt ir jāpiekrīt bīskapam Džonam Šaubijam Spongam, kurš teica, ka nereti tieši Bībeles burtiskā izpratne ir ķecerība, tieši tā mūs novirza prom no teksta nozīmes un aizved neceļos un maldos, kā viss herēs. Jo redzēt, līdz ar jūru
pāršķīrās arī Izraēla tautas liktenis. Ja iepriekš viņi gan ejot un izejot, atradās Ēģiptē, faraona teritorijā, tad tagad iziedami cauri Niedru jūrai, viņi bija nonākuši tuksnesī, svešā, nezināmā, jaunā vietā. Viņi bija šķērsojuši kādu robežu, aiz kuras vēl neviens nebija bijis. Nekas no iepriekšējās dzīves nevarēja viņiem te līdzi sekot. Nedz faraona jātnieki, nedz arī Ēģiptes gaļaspodi. Izraēla tauta pirmo reizi ieiet teritorijā, kurā valda vienīgi Dievs. Jo visas cilvēku radītās un pārstāvētās varas nogrimst Niedru jūras ūdeņos. Un tieši tāpēc antropologs Viktors Sterners šo Niedru jūru nosauc par liminālo telpu, par sliekšņa telpu. Un domāju, ka daļai jums šis vārds nebūtu nav svešs. Niedru jūra kā sliekšņa telpa starp cilvēcisko un dievišķo, starp cilvēka varu un dieva varu, starp cilvēka valstību un dieva valstību. Un reiz šķērsota šī telpa neparedz atgriešanos. Ūdeņi vairs nekad nepašķirsies. Vai kā tu gribētu tikt atpakaļ? Nu, tad tev ir jāmirst, tad tev ir jānoslīkst. Atpakaļ tu netiec. Jo, ja esi nonācis otrā pusē, durvis aizkrīt un ir tikai viena iespēja doties uz priekšu. Tu esi izgājis, tu esi izaudzis, tu esi izsaukts laukā no tā, kas tur bija. Un redziet, ja mēs uz šiem tekstiem palūkojamies kā uz cilvēka un sabiedrības garīgās izaugsmes metaforām, tad tie vairs neizklausās briesmīgi, bet gan vēstī par vajadzīgām ciešanām un vajadzīgo nāvi, bez kuras nav iespējama cilvēka un cilvēks tālāk izaugsme, pārvērtība, transformācija un galu galā arī dziedināšana. Jūra pāršķeļās, tāpat kā bieži pāršķeļās dzīve. Tai rodas jauna jēga, jauna nozīme. Izraēla tauta no cilvēku vergiem kļūst par dieva kalpiem. Viņi no faraona īpašuma kļūst par dieva īpašumu. Mainās viņu piederība, mainās viņu identitāte. Viņi ieiet jaunā teritorijā, taču daudz vairāk eksistenciāli nekā geogrāfiski, jo mainās patiešām viņi, un es todaļ izstāstīšu kā. Jo stāsts par jūras pāršķelšanos, par šo lielo dieva brīnumu, tas atrodas kādu lielāku stāstu vidū, kaut ko no šī stāsta mēs dzirdējām jau lasījumā pirms brīža, Un tas lielākais stāsts otrajā Mūzes grāmatā iesākas ar to, kā tiek uzvarēts faraona karaspēks, kurš tur nogrims tajā jūrā. Un tas stāsts noslēdzas ar to, ka kādu brīdi vēlāk Izraēla tauta pati uzvar amalekiešus. Viņi tur karo ar amalekiešiem, ar viņu ķēniņu un uzvaru. Tas lielākais stāsts ir starp divām cīņām. Faraona karaspēka uzvarēšana un tad tie amalekieši. Un tie abi kari, tās abas cīņas, ir ļoti atšķirīgas. Un tās atspoguļo, kā ir mainījušies šie cilvēki. Pirms un pēc jūras šķērsošanas. Pirmajā cīņā ar faraona jātniekiem, kā mēs atceramies, tur Dievs karo. Izraelieši tur ir pasīvi, viņi neko nespēja. Un nav jau brīnums, ka viņi neko nespēja, jo
Protams, viņi ir vergi un nemāk organizēties, un viņiem nav ieroču un tā, bet saprotiet, kurš gan nesastings sava laika varenākā karaspēka priekšā, kāds bija eģiptiešiem? Jo ne jau velti runa bija par faraona jātniekiem. Eģiptieši bija slaveni savā laikā ar prasmi karot ar zirgu palīdzību, un viņiem nevarēja stāties pretī neviens cits tā laika karaspēks. Faraona jātnieki bija veikli, manevrēt spējīgi, ātri, un viņu priekšā šim dezorientētajam un apjukušajam vergu pūvim, kuri paši īsti nezināja, ko viņi grib, nebija ne mazāko izraču. Tāpēc jau nav brīnums, ka viņi sāka novādēt Mūzu par to, ka viņš tos izvedz nomirt tuksnesī. Ebreju vergi pret faraona jātniekiem bija kā vecās kundzes Barcelonā pret stekiem bruņot policijas specvienību, kosmonautu sapurēs. Tur iznākums pilnīgi skaidrs, tur nav ne mazāko šaubu, kurš uzvarēs. Taču Mūzus teica, nebaidieties, palieciet un skatiet kunga glābšanu, ko viņš jums šodien dos. Šodien jūs redzat eģiptiešus, bet ne mūžam vairs tos neredzēsiet. Kungs par jums cīnīsies, bet jūs klusējiet. Patiesībā padoms, ko Mūzus deva savai tautai pirms tam, kad faraona jātnieki nogrima jūrā, viņš teica, principā viņš teica, nedariet neko. Dievs visu izdarīs jūsu vietā. Un nebija arī citu variantu, jo ko gan šie izbēgušie ebreju vergi varēja darīt kaut ko tādu, vai kaut kā iespaidot šo faraona specvienību. Dievs pašķīra jūras ūdeņus. Faraona karaspēka sakāvu nebija izbēgušo vergu, bet tieši Dieva nopelns. Dievs visu izdarīja viņu vietā. Viņiem tikai vajadzēja iziet tur cauri sausām kājām, tur nepaklupt, neiekāpt kādos dubļos vai kā. Pavisam kaut kas cits ir tā lielā stāsta noslēgumā – cīņa ar amalekiešiem. Un par šo cīņu mēs lasām jau pēc tam, kad bija noticis nevien jūras pāršķelšanās brīnums, bet bija sākusies vesela brīnuma sērija. Gan rūgtie ūdeņi Dieva spēkā kļuva dzerami, gan manna krita no debesīm, lai Izraēla tautai būtu ko ēst, gan arī tas, ko šodien dzirdējām, kad ūdens sāka gāsties no klīns, Mūzum tikai bija jāpiesit ar savu zizu un tūdaļ viss bija padzirdināti. Un brīnums sērija tāpēc, ka pēc katra brīnuma izraēliešu uzticība Dievām atkal noplaka un bija atkal jānotiek kaut kam, lai šo uzticību atjaunot un stiprināt. Un pēc šīs brīnuma sērijas notiek cīņa, jo tur viņiem nāk virsū amalekieši. Un tā cīņa ir pavisam citādāk nekā ar faraona jātniekiem. Mēs lasām, tad nāca Amaleks un karoja ar Izraēlu Refidīmā. Un Mūzus teica Jozuam, izraugies no mums vīrus un ej karot ar Amaleku. Rīt es nostāšos kalna galā ar Dieva nūju rokā. Jozuā darīja, kā Mūzus viņam teica, cīnījās ar Amaleku, bet Mūzus, Ārons un Hūrs uzkāpa kalna galā un bija tā, kad Mūzus turēja savu roku pacelt, tad Izraels uzvarēja, bet kad viņš atpūtināja roku, uzvarēja Amaleks. Kad Mūzus rokas nogura, viņi paņēma akmeni un palika zem tām. Viņš sēdēja uz tā, bet Ārons un Hūrs turēja viņa rokas no abām pusēm, un viņa rokas palika izstiepts, kamēr norietēja saule. Un Jozuā uzvarēja Amaleku un viņa ļaudis ar zobeni. Tā mēs lasām vecajā derībā. Un redziet, te nekur tā īsti nebija pieminēts Dievs. Šajā cīņā nebija ne miņas no kāda brīnuma. Tajā cīnījās nevis Dievs, bet paši izraelieši. Nu, vienīgais, kas bija nedaudz pārdabisks, saistījās ar tām Mūzes paceltajām rokām. Taču var jau būt, ka šis nav stāsts par rokām, bet par to, ko tās rādīja. Kamēr izraelieši paturēja savu apziņā Dievu,
Kamēr viņi paļāvās uz Dievu, viņi spēja uzvarēt, bet kad vairs ne, tad viņi sāk zaudēt. Un Mūzes rokas bija nepieciešamais atgādinājums un ceļa rādītājs, kas rādīja uz augšu, uz Dievu. Ne jau Mūzes rokas paveica kādu brīnumu, tur nebija nekāda maģiska spēka, bet tas skats deva iedvesmu, tas skats deva cīņas garu, tas skats deva cerību. Pēc tam, kad izraelieši bija šaubījušies nevienreiz vien, atkal un atkal zaudējuši savu uzticību Dievam, viņiem bija neizbēgami jāizcīna pirmā lielā cīņa viņu dzīvēs. Viņi piedzīvoja to, kas ir dzīve bez uzticēšanās, dzīve, kas ir šaubās. Viņi piedzīvoja, ka dzīve ir nepārtraukta cīņa ar sevi. Un izraelieši uzvarēja ne tāpēc, ka Dievs vēl arī to viņu vietā paveiktu, bet tāpēc, ka viņi pieņēma Dieva doto spēku izcīnīt cīņu, kas bija jāizcīna viņiem pašiem. Un manuprāt, šīs divas cīņas, pirms jūras un pēc jūras pāriešanas, arī izgaismo to pārmaiņu, kas bija sākus ar viņiem notikt. Varbūt jūs atceraties, ka Bībeles pirmajās nodaļās ir daudz runāts par atbildību. Ticība Dievam ir aicinājums uz atbildību. Nobriedusi ticība Dievam ir atbildīga ticība. Un ja pirmajās Bībeles nodaļās mēs redzam atkrišanu no šīs atbildības, tad viss pārējais, visas pārējās, desmitiem un simtiem Bībeles nodaļu vēstīja par to, kā cilvēku šo atbildību atkal uzņemās. Kā viņš vairs nav tāds, kurš klusējot tikai stāv un gaida, vai viss notiek, vai visi dara kaut ko viņa vietā. Cits starpā, kas ir neparasts un tikai šajā nedēļā man tā iekrita acīs, pārsteidzošā kārtā šo domu par atbildību, par to, ka atbildība atrodas ticības pašos sākumos, apstiprina arī mūsu baznīcā jau gadu tiem pastāvošie jautājumi, kuri tiek uzdoti cilvēkiem iesvētībās. Proti brīdī, kurā cilvēki pirmo reizi nopietni un atbildīgi apliecina savu ticību, iespējams pat kādi no jums atceras. Vai jūs atceraties pirmo jautājumu, kas tiek uzdots iesvētībās? Mēs daudz esam iesvētīti. Un redziet, tas pirmais jautājums nav vispār par to, vai tu tici Dievam, vai tu vēlies iesvētīties un tamlīdzīgi, bet tas pirmais jautājums ir, vai tu no visas sirds vēlies saņemt grēku piedošanu, vai tu atsakies no visa ļaunā un no visiem tums darbiem? Tad apstiprina to sacīdams jā. Bet redziet, neviens, ne no kā nevar atteikties, ja nav to apzinājies un pieņēmis par savējo. Tikai tādai atteikšanai ir vispār kāda jēga, ja tu atsakies no tā, kas ir tavs, ko tu esi pieņēmis par daļu no sevis. Tikai no tā, par ko tu esi uzņēmies atbildību, ko esi atzins par savējo, par daļu no sevis, ir iespējams apzināti atteikties. Es taču nevaru atteikties no miljona, ja man tā nav. Citiem vārdiem, šis iesvētība jautājums saka, apzinies, ka tu nesi sevī samazgojumus, vainas, tumsu, ļauno, pie kā tu neesi vainīgs. Tu nesi sevī to, kas tev neprasot ir tevī iesējies, iemiesojies, samazgojies, Varbūt tas nāk no taviem vecākiem, varbūt no vēl tavākām paudzēm, varbūt šos nospiedumus, šīs traumas, šo postu tevi ir atstājusi apkārtējā sabiedrība, skola, varbūt pat baznīca, vai jebkas cits. Taču tā vietā vai tos, kuri pie tā vainīgi, tu visu mūžu vainotu un viņus vajātu. Bībliskais aicinājums – ir uzņemties pašam atbildību par visu, kas tu esi, neatkarīgi no kurienes tas viss nāk. Uzņemties atbildību par visu sevi,
apzināties visu, kas tevī ir, un tikpat apzināti atteikties šo tumsu, šo ļauno, šo samazgojumu stāvāk izplatīt un nodot saviem bērniem vai pasaulē. To arī nozīmē vārdi. Es atsakos no visa ļaunā. Es atsakos visu ļauno, kas nodarīts man, nodarīt citiem, apzināt vai neapzināt. Es piedodu visiem, kas man to ir nodarījuši, un nododu šo tumsu Dievam, pārveidošanai par gaismu un par labo. Tas, manuprāt, arī ir izšķirošais visas Bībeles vēsts pavediens, centrs un kodols. Cilvēks novēršas no atbildības par sevi, citiem šo pasauli, no atbildības Dieva priekšā un pievēršās citiem dieviem, elkiem, rada savdabīgas garīgas konstrukcijas un modeļus, kas neliek cilvēkam mainīties un sevi pārspēt, bet kur palīdz cilvēkam pataisīt atbildīgus citus par savām neveiksmēm, kļūdām un negribēšanām un nevarēšanām. Nav brīnums, ka kāds teologs šos elkus, šīs savdabīgās garīgās konstrukcijas un modeļus nosauc par impotentiem dieviem, jo tie neko nerada. Tie tikai kalpo par aizsardzības mehānismiem, projekcijām un ilūzijām, kas leģitimizē paša cilvēka rīcību un uzskatus. Jo Dievs ir tas, kas rada, tas, kas tevi maina, tas, kas ienes tavā dzīvē kaut ko jaunu, citādāku. Patiesībā pestīšanas vēsture, kas sākās no Abrahāma, turpinājās caur Mūzu un praviešiem un piepildās Jēzū, tā atklāja to vienkāršo ceļu, kā cilvēks atgriežas pie atbildības. Un visa šī ceļa kulminācija ir krusta nāve, kurā Jēzus uzņem uz sevi visu tumsu un ļauno, un nevienu nevaino, nevienu neapsūdz, un ne uz vienu šo tumsu neuzprojicē un neuzgrūž. Viņš uzņemas atbildību par visu, kas ir, un aicina šo atbildību uzņemties arī mums, katram par savu dzīvi, kāda tā ir. Jo augšām celta dzīve nav dzīve kaut kādās debesu sfērās, bet augšām celta dzīve ir dzīve, kas uzņēmusies atbildību par sevi, šo pasauli, apzinājusies Dieva klātbūtni, nodomu un darbību tajā, kas ir dzīve. Jo tikai tad, kad mēs atstājam Ēģipti, kad mēs uzņemamies atbildību un neesam vairs citu cilvēku un pagātnes upuri un vergi, tikai tad mēs kļūstam par Dieva kalpiem, proti par cilvēkiem, kuri kopā ar Dievu piedalās viņa darbā. Un te nav tikai runa par to, ka mēs tagad ticam Dievam, bet agrāk neticējam. Te ir runa par to, kā mēs katrs esam aicināti īpašu veidu ceļā, brīvībā, kas respektē otru cilvēku brīvību. Ka mēs esam aicināti līdzdarboties Dieva darbā. Jā, vecās derības pašā vidū atrodas vēsts, ka cilvēks nav nedz neglābjami samaitāts, nedz arī kaut kāds īpaši labs, bet cilvēks ir radīts izvēlei. Un tas, ko mēs izvēlamies, arī nosaka, kāda būs mūsu attīstība, jo īpaši garīgā. Un šī izvēle pat nav par labo vai ļauno, bet vairāk par to, ko mēs daram ar ļauno, ar savu verdzību, ar savu tumsu. Mūsu ticības bērnībā mums ir nepieciešams tāds Dievs, kas mūs vada. Viņš mūsu vietā karo ar faraonu jātniekiem, dara brīnumus, pāršķir jūru, palīdz mums tikt cauri sausām kājām, pasargā mūs no grūtībām, kā viņš pasargā izrēliešus. Ir brīži, kad mums ir nepieciešams šāds Dievs, tāpat kā ir brīži, kad mums ir nepieciešams, lai kāds mūs paņem rokās, pažēlo, nomierina, sniedz drošību. Taču tas nedrīkst kļūt par mērķi šāds Dievs, jo tas ir ebreju vergu Dievs, bet mēs negribam un mums nevajag būt vergiem. Mērķis ir būt pieaugušiem un brīviem. Mērķis ir nonākt drošā vietā, kur ir iespējama attīstība un izaugsme.
Tāpēc mums nav jātiecas pēc Dieva, no kura mēs būtu atkarīgi. Jo šāds Dievs ātri vien beidz būt, tikko niedri jūras šķērsot un verdzība formāli beigusies. Mums ir vajadzīgs Dievs, kas aicina un liek un spiež mūs izcīnīt tās cīņas, kuras mūs maina. Nevis Dievs, kurš no kvins mums dod ūdeni, ja vien pietiekam ilgi čīkstam, bet Dievs, kurš mūs pašus grib darīt par dzīvības ūdeni šai pasaulē, viens otram un visai cilvēcei. Un tā ir tā atšķirība. Tāpēc mums ir ļoti jāuzmanās un jāskatās, vai savā garīgajā dzīvē un ticībā mēs atkal neatgrieztos atpakaļ Ēģiptē. Jo mūsu virziens ir pavisam citāds. Un tas ceļš, kas toreiz sākās pārejot Niedru jūru, kad aiz muguras paliks skaidrā un prognozējumā verdzība, bet priekšā pavērās nezināmais un neprognozējumais tuksnes, šis ceļš joprojām nav beidzies. Jo īstā dzīve ir šī, kad nebūt nav īsti skaidrs, ir kungs ar mums vai nav, ir Dievs ar mums vai nav. Un skaidrība tajā neainesīs kādi pierādījumi vai jauni brīnumi, bet gan mūsu gatavība uzņemties atbildību un izcīnīt mūsu cīņas. Un to uzņemoties, tās cīnot, mēs lēnām sāksim just, no kurienes tad nāk mūsu spēks, no kurienes tad mūsu drosme, no kurienes mūsu cerība. Tad mēs sāksim just, kā ir, vai staigājot pat par nāvu sieveju, ir kāds ar mums vai nav? Jautājums, kas mūžam paliek atklāts, kur atbildēt nevar vārdiem, bet kuru var atbildēt tikai ar pieredzi, ar iešanu uz priekšu, līdzi Dievam. Āmen.